Leonards Inkins Neizmantoto iespēju laiks Otrā daļa Meklējumos Izdevējs SIA PAX VV ISBN 978 9934 8440 10 Turpināsim lasīt nodaļu Prāts ir sirds instruments. Leo Švarts 1997. gada 26. aprīlī laikā rakstā Baigais gads tikai vāciešu radīts mīts, rakstā Vēsturnieks zaimo latviešu trimdas saimi, lasām. 1997. gada 5. marta laiks numurā Iespiests latviešu vēsturnieka Andrieva Ezergaiļa raksts, kurā tas cenšas nomēlnot latviešu trimdiniekus un to organizācijas. Ar dažiem niecīgiem un nepārliecinošiem faktiem raksta autors grib pierādīt to, ko Maskavas propagandisti ar savām melu mašīnām nav spējuši 50 gados. Proti, ka baigais gads ar 10 000 latviešu tautas labāko vīru, sievu, un jaunekļu iznīcināšanu bijis tikai mīts, ko kā balonu uzpūtus vācu propaganda. Latviešu, igauņu, pat amerikāņu laikrakstos pēdējos gadu desmitos lasīti Maskavas propagandas raksti, kuros latviešu trimdas organizāciju vadītāji ir nosaukti par fašistiem, Daugavas Vanaga organizācijas vadītāji un biedri, kā arī citi Latvijas brīvības cīnītāji, pat par kari noziedzniekiem. Šo melu propagandas virkni Maskava pati 80. gados atzina par neveiksmīgu un piesūtīja visām Baltijas republiku, Čekas un komunistiskās partijas iestādēm dekrētu, kurā pieprasīja sākt sadarbības un draudzības saišu veidošanu ar trimdiniekiem. Protams, arī tas deva visai niecīgus rezultātus. Profesor Kungs, kā jau diplomēts vēsturnieks, savos rakstos centies soļot tālāk par šo Maskavas pēdiņās faktu aizaugušo taku. Cik var spriest no raksta, baigās problēmas, arī viņš nav varējis sagrābstīt savas jaunās teorijas apliecinājumus, tikai dažas sīkas vācu informācijas nepareizības, un to darot iekūlies baigās problēmās. Nelielu attaisnojumu profesoru paviršajiem spriedumiem var saskatīt apstāklī, ka viņš aprakstīto notikumu laikā bija agrīnos pusaudža gados un sita bumbu Rīgas ielās. Arī tas runā latviešu zinātniekam par pēdiņās labu, ka viņš visus faktus pārbaudījis un salīdzinājis Maskavas melu avotos. Kāds cits viņa kalibra zinātnieks viņu vietā gan līdzīgi Maskavai un tās rokas puišiem Latvijā nogaidītu un novilcinātu baigā gada faktu apstrīdēšanu par dažiem gadiem, lai nāktu ar melīgiem apgalvojumiem klajā tad, kad visi vai vismaz lielākā daļa no briesmu darba aculieciniekiem būs apmiruši. Jaunākā paaudze faktus nepazīdam, nebūtu spējīgi un nevēlētos rakņāties pa savas tautas nesenās pagātnes traģiskiem notikumiem un ciešanām. Tā kā raksts baigās problēmas ir pilns ar nepamatotiem un paviršiem apgalvojumiem, tad nav nozīmes tos visus atkārtot. Taču katrā ziņā jāpiemin profesora smagais apvainojums visai 100 000 lielai latviešu trimdas saimei. Viņš raksta, Vācu okupācija Latvijā ar savu īpašo informācijas pasniegšanas veidu centās radīt un radīja ne tikai savdabīgu vēstures iztulkojumu, Maskava profesora skatījumā acīm redzot iztulkojus vēsturi, cik vien korekti atļauj sarkanā katehēze, bet arī vairākas radioaktīvi karstas pogas, kuras trimdinieki, izbraucot no Latvijas, iešuva savā bēgļu praķī un kuras vēl joprojām karājas viņu apziņas diegā.
Apbrīnojams cinisms. Kādā citā vietā cienījamais zinātnieks turpina. Trimdinieki izbrauc ar šo grāmatu Pāvila klāna baigo gadu padusē, un viņi bija vācu laika propagandas tā apmākti, ka viņi šīs grāmatas gudrību centās uzspiest saviem mītņu zemes saimniekiem. Profesors laikam dzīvojis savā Itakas studenta istabiņā un bijis tālu no pasaules notikumiem. Pateicoties izvilkumiem no šīs grāmatas un trimdinieku un to organizāciju neatlaidīgām pūlēm un ciešā sadarbībā ar brīvās Latvijas diplomātiem, tika panākts, ka Rietumu valstis atteicās atzīt komunistu okupāciju Baltijas valstīs un līdz ar to tika saglabāta šo valstu neatkarības kontinuitāte. Andrija Vezergaiļa nozaimotajiem trimdiniekiem nevajadzēja nekādas profesora izgudrotas karstās pogas, nebaigā gada grāmatas padusē. Latviešu tautas dziļā traģēdija bija tik dziļi gūlusies viņu sirds dziļumos, ka šīs briesmīgās atmiņas var izdzēst tikai aiziešana viņa saulē. Cienījamais vēsturnieks droši vien nav painteresējies, ka šai no baigā gada grāmatas izvilkumiem sastādītai brošūriņai turpmākos gados sekoja rinda citu, lai pasaulē plašāk apgaismotu Maskavas varas brutalitātes. Šai ziņā visus rekordus pušu sita grāmata drauga izdotā grāmatiņa Rūtiņas stāsts vēl gribējās dzīvot, kas iznāca līdz šim nepieredzētos metienos gan latviešu, gan angļu, gan citās valodās. Trimdinieki savu organizāciju un preses atbalstīti regulāri sūtīja un joprojām sūta vēstules, iesniegumus, protestus savu mītņu zemju valdībām un politiķiem, lai saglabātu tēvzemes Latvijas brīvību un neatkarību. Daudzas akcijas bija un arī turpmāk būs vērstas pret veciem un jauniem vai uzsildītiem Maskavas meliem. Kādā citā vietā profesors sekodams Maskavas propagandai raksta: Līķu fotogrāfijas, arī visas baigā gada fotogrāfijas, kas rāda izraktos līķus Rīgas centrāla cietuma pagalmā un citur, ir vācu propagandas produkts. Mazliet tālāk viņš apgalvo, ka Štāleke ir žīdu šāvēja komanda, izrakusi vai likusi žīdiem izrakt līķus un iztaisīt no tiem horeogrāfētu izrādi. Kāds karātavu humors! Profesors, protams, tur nevarēja būt klāt, tādēļ viņa zināšanai vēstures fakti. Vācu armijas vieglie motorizētie avangardi ieripoja Rīgā krietni agrāk nekā žīdu šāvēja komandas. Bet līķu atrakšana Rīgas centrāla cietuma pagalmā sākās tūlīt pēc pirmo vācu vienību ierašanās. To atrakšanā bija klāt daudz teroru upuri radi un draugi. Lai identificētu līķus, tie bija jāizrok, un to mirstīgās atliekas jānoliek rindā, lai vismaz daļu varētu identificēt. Kādā citā vietā latviešu vēsturnieks uzstājas, ka līķus esot vajadzējis identificēt oficiālai komisijai. Kāda naivitāte! Līķu sekcija pēdiņās speciālisti bija jau sen laidušies lapās uz plašo dzimteni. Vecie Latvijas laika tiesneši un citi šādai komisijai nepieciešamie cilvēki gulēja Sibīrijas vergu nometņu kapos. Kas gan lai identificētu līķus, ja ne viņu piederīgie vai draugi? Ne jau atlikušie miliči, kā tas notika Rēzeknē, no kurien Stēvijas līdzstrādnieks Jūlijs Vaivars atgriezās un sūdzējās, ka tur par policistiem esot liels skaits bijušo miliču, kas nometuši savas lepnās cepures un apsējuši sarkanbaltās lentes ap piedurknēm, traucējuši kārtīgu izmeklēšanu vai līķu vārdu noskaidrošanu. Lai latviešu vēsturnieku mazliet iepriecinātu, gribētos viņam pastāstīt, ka rīdzinieki sagaidīja pirmās vācu vienības Rīgas ielās ar gavilēm un ziediem, kaut viņi zināja, ka Vācija neatdos brīvību Latvijai. Taču rīdzinieki jutās atbrīvoti no ļaunā mūrga un baigā gada turpinājuma. Toreiz rīdzinieki vēl nezināja, ka pēc pāris gadiem baigajam gadam sekos 50 jauni terora gadi. Profesors mēģinājis latviešu tautas lielāko traģēdiju padarīt smieklīgu dažādos veidos. Tikai ar pilnīgas nacionālās apziņas trūkumu var izskaidrot profesora rindas,
kur tas latviešu tautas šausmu dokumentācija, Latvijas kariskolas absolventa rakstnieku un redaktora Pāvila Klāna Kovaļevska sakopoto grāmatu Baigais gads, nekaunīgi pielīdzina tautas nodevēju un melīgā liekuļa Paula Ducmaņa un viņa čekas diškungu fantāzijas pilnajam ražojumam. Brošūriņu, kas ir Daugavas vanagi? Viņš raksta, abi autori sasniedz savu intelektuālo slīpējumu, strādājot nacistu propagandas iestādēs. Vai tiešām? Pazinu labi abus un ilgāku laiku strādāju kopā ar abiem. Pāvils Klāns bija pietiekoši drosmīgs, lai uzņemtos juceklīgos kara laika apstākļos latviešu vienīgā informācijas izdevuma tēbija rediģēšanu. Viņš šo darbu turpināja Liepājā, Berlīnē un pēc kara strādāja trimdas latviešu laikrakstā Latvija. Otrs, Pauls Ducmanis, meklēja glābiņu no frontes, iestādāmies latviešu leģionu kari ziņotāja rotā. Bija ar viņu kopā gandrīz līdz kara beigām, kad Pauls pēkšņi nozuda, lai uzpeldētu pēc kāda laika, kā Čekas kultūras komitejas prominents redaktors. Viņš par savu dzīvību vai ilgiem gadiem Sibīrijā pārdeva savu dvēseli un savus līdzcīnītājus. Biju ar Paulu kopā, tādēļ zinu skaidri, ka viņi tāpat kā pāris desmitu citi kara ziņotāji, kas kopā ar manu un Paulu pēdiņās apguva jaunkarēvi 3 mēnešus ilgo apmācību Berlīnē, nesaņēma nesmakas no vācu propagandas. Tā sastāvēja no pastāvīgas gulšanās un celšanās, no gariem nakts pārgājieniem pilnā kaujas apbruņojumā. Ja gadījās, kad mugursoma šajos pārgājienos nebija pietiekami smaga, tur iebāza pāris ķieģeļus. Nez, kur gudrais profesors izrāvis savas informācijas muļķīgo versiju, ka Ducmanis un arī Kovaļevskis saņēmis kādu vācu propagandas slīpējumu. Propaganda bija Nacionālsociālistu partijas biedru monopols. Tanī tika iesvētīti tikai pēdiņās tīrās vācu tautības partijas biedri. Arī to laikam profesora avoti bija noklusējuši. Jābrīnās arī, ka profesors ziņas par Daugavas vanagiem smēlies no žīdu un Maskavas avotiem. Šī lielākā trīmdas, tagad arī lielākā Latvijas latviešu organizācija, apvieno Latvijas brīvības cīnītājs, leģionārus, brīvprātīgos, gaisa izpalīgus un visus citus nacionāli noskaņotus latviešus. Acīm redzot, profesors studiju gadus pavadījis noslēgtā vientulībā, ja viņš nepazīst latviešu organizācijas un to svētīgo darbību. Viņš laikam nav arī lasījis ASV latviešu lielo laikrakstu Laiks. Tur jau kopš pašiem pirmajiem numuriem daudz rakstīts par latviešu karavīru un to atbalstītāju diskrimināciju. Laika izdevējs un tā redaktori, būdami latviešu patrioti, uzstājās par latviešu karavīru tiesību un goda atjaunošanu. Jau 1951. gada janvārī Laiks aicināja lasītājus un visus latviešus rakstīt vēstules saviem ASV kongresa deputātiem un senatoriem, lai tiktu izbeigt latviešu karavīru diskrimināciju. Vairāk kārt atkārtotā aicinājumā starp citu teikts. Mēs aicinām visus, kas šīs rindas lasa, rakstīt prezidentam Harijam Trumenam uz Vašingtonu vēstules un lūgt prezidentu, lai viņš ar savu autoritāti nostājas pret pārestībām cilvēkiem, kas nav tās pelnījuši. Neatrausimies neviens, bet ar vīrišķīgu drosmi iestāsimies par saviem cīnītājiem. Viņi ir mūsu miesa un asinis. Viņi ar savām dzīvībām, savu veselību, ir iestājušies par mūsu zemi un tautu. Ir laiks, ka ik viens latviets tikpat pašaizliedzīgi iestājas par viņu tiesībām. Sekoja plašāks raksts par mūsu karavīriem. Rakstam bija pievienots arī vēstules paraugteksts. Toreiz tā bija pirmā organizētā vēstuļa akcija. Palīgā nāca arī likteņbrāļi, igauņi un lietuvieši, un nebija jāgaida pārāk ilgi, kad tautas vietnieku nams un senāts pieņēma un prezidents Trumens 1951. gada martā parakstīja likumu, ar kuru mūsu karavīriem pavērās ceļš uz ASV. Toreizējais Igaunijas brīvvalsts diplomātiskais pārstāvis Ņujorkā,
ģenerālsekretārs Johannes Skaivs aizsūtīja likuma norakstu sabiedroto galvenai mītnei Eiropā un ātri saņēma oficiālu dokumentu, kurā apliecināts, ka Baltijas valstu leģionu piederīgie un citi brīvprātīgie vai mobilizētie cīnītāji, kuriem bija jāvalkā ieroču SS zīmotnes, nav pieskaitām vācu ieroču SS vienībām, un to karavīri cīnoties pret boļševikiem nav uzskatāmi par sabiedroto ienaidniekiem. Tādēļ arī nav jāliek nekādi šķēršļi viņa ieceļošanai sabiedroto valstīs. Šo dokumentu vajadzības gadījumā var pieprasīt Toronto igauņu laikraksta redaktoram Tenu Parmingam, kurš to publicējis ar visiem parakstiem un zīmogiem. Igauņu varonīgā brīvprātīgo bataljona Narva vēsturiskā cīņu atmiņu grāmatā publicēts zvērests, kāds bija jādod katram ārzemju leģionāram un katram citu tautu mobilizētam vai brīvprātīgam cīnītājam. Tur skaidri teikts, ka visi zvērinātās vienības karavīri pakļausies vācu bruņoto spēku virspavēlniecībai cīņā pret komunismu. Kur tagad pazudusi vīrišķīgā drosme iestāties par saviem cīnītājiem? Profesoru kungs dar tieši pretējo. Beidzot, kā maz humoru gribētos pieminēt profesoru kunga prātojumu, ka vajadzētu izpētīt vārdu baigais gads etimoloģiju. Arī tas skan kā zobgalība par tautas traģēdiju. Trāpīgāku apzīmējumu latviešu tautas šausmu gadam grūti atrast, domājams, ka tas radies tautas mutē. Ja profesors ar saviem kolēgām Latvijas vēstures institūtā vai kur citur grib likt lietā savas zināšanas, tad pēc mūsu ziemeļu kaimiņu igauņu vēsturnieku priekšzīmes varētu, kaut ar lielu nokavēšanos, sākt vākt liecības un pierādījumu materiālus par baigā gada īstajiem notikumiem. Igaunijas pagātnes aizsardzības biedrības vēsturnieki bijušā ministru prezidenta un vēsturnieka Marta Lāra vadībā ar simtiem čaklu izpalīgu kopš 1990. Gada savākuši desmitiem tūkstošu liecību un dokumentu par komunistu un čekas briesmu darbiem Igaunijā. Marts Lārs jau sarakstījis vairākas grāmatas, gan igauņu, gan angļu valodā, un gatavojas šo briesmīgo notikumu dokumentu sēriju publicēšanu turpināt. 1990. Gada beigās pats Marts Lārs pavadīja vairākus mēnešus trimdinieku vidū Austrālijā, Kanadā, ASV un Zviedrijā, un savāca lielu blāķu aculiecinieku nostāstu, gan audiolentēs ierunātus, gan rakstos apliecinātus. Kad viņš ar saviem koferiem Tallinas lidlaukā izkāpa no lidmašīnas, viņu sagaidīja milicijas un čekas darbinieki, arestēja un ieslodzīja bēdīgi slavenajā Pagarī ielas čekas cietumā. Čekisti bija nodomājuši viņu apsūdzēt par pastāvošās varas zaimošanu. Taču pēc pāris dienām komunistu dižvīri bija pārdomājuši šo lietu un nākuši pie slēdziena, ka Lāra tiesas prāva sacelt kājās simtiem liecinieku un prāva izvērstos par pasaules presē izplatītu komunistu varas darba atklāsmi. Marts Lārs tika atbrīvots no cietuma ar atvainošanos, ka noticis pārpratums. Ziņojumu laikrakstos par Lāra apcietināšanu tikai pavairoja varas darbu liecību meklēšanas intensitāti. Ja igauņu sabiedrībā uzpeldēta Andrievam Ezergailim līdzīgs vēsturnieks, tur to pat Igaunijas nacionālie komunisti apmētāt ar dubļiem. Ko darīs latviešu sabiedrība? Arī Alberts Eglīts no Rietumvācijas pauda savu neapmierinātību. Sirds nodreb. Laika 8. Numurā, lasot Andrieva Ezergaiļa rakstu, baigā problēma. Rodas jautājums. Kāpēc viņš to dara? Ko vispār godātais profesors ar savu meistardarbu grib uzspiest savai tautai? Jeb tas būtībā nav nekas cits, kā tikai, tā sakot, viena ciniķa bezmēra cinisms. Jo kā citādi viņa pēdiņās vēsturisko informāciju levērtē? Ja viss baigais gads, kāds tas bijis, kādam tam bijām aculiecinieki,
Ja baigā gada fotogrāfijas ar līķiem centrāla cietumā, Baltazara silā un citur, ir vācu propagandas produkts. Ja nekad un nevienam, nagi nav maukti. Ja čekisti čekists, Simons Šustins, nav tik drausmīgs kā aprakstīts. Un tāda saraksta par 3. Jūlijā aizvedamiem nav bijis. Bija gan, vismaz Jēkabpils apriņķī. Vēl vairāk, Ezergaiļa interpretācijā visi līdzšinējie autori, vācu iespaida apmāti, nav bijuši pietiekami objektīvi, nu, protams, izņemot viņu, kam ir pašam savas izgaismošanas gars par visu, kas bez latviešu ziņas, vainas un atbildības ir noticis krievu un vācu nežēlīgajos okupācijas gados. Turklāt tā, it kā par maz mums būtu bēdu, viņš ar tipisku ezergailisku pieeju, publicētajā rakstā apvaino, pārsteidz un sarūktina. Un piedzīvo to grib pārvērst pavisam citādā patiesībā, nekā tas bija toreiz. Alberts Eglītis bija viens no laikrakstu Latvietis Latvijā pastāvīgajiem autoriem un kvēls patriots. Bērziņš no Briseles rakstīja. Ar dziļu sašutumu laika 8. Marta numurā lasīja Andrieva Ezergaiļa rakstu Baigā problēma. Vēlos zināt, ar kādām tiesībām Andrievs Ezergailis apvaino trimdiniekus, šūdams tiem klāt nacistu propagandas pogas. Latvieši nav nekādi citu tautu nīdēji. Žīdu organizācijas gan simpātijas nepelna, dēvēdams visus leģionārus, kas cīnījās pret uzbrucēju ordām par kari noziedzniekiem. Protams, leģionāri nebija brīvprātīgie, otrkārt dzimtenes mīlestība eksistē. Ka nekāda veida propaganda klāt nelip un pat nevienu neinteresēja, jau apliecina vārdi, ko karavīri būdami dziedājām. Mēs sitīsim tos utainos, pēc tam tos zili pelēkos. Cik labi, ka mums ir arī citādi kalibru vēsturnieki, kā Ulds Ģērmanis Zviedrijā. Un mums nav jāapmierinās ar to Latvijas okupāciju vēsturi, kādu grib pasniegt Andrievs Ezergailis. Pūlējies jau viņš ir, cik nu to atļauj domāšanas veids cilvēkam, kurš nīst latviešu tautu, sevišķi trimdiniekus. Par pārējo, jau objektīvi un patiesi ir rakstījis Alfreds Braunfelds, savā rakstā amatieru piezīmes, par ko viņam visa atzinība. S.M. Sivoģņa 1999. Gada 8. Janvārī rakstīja. Vēstnieks pret gebelisko propagandu. Rīgā tiek izdoti un izplatīti antisemītiski izdevumi. Vakar, tiekoties ar latviešu deputātiem, Izraels vēstnieks Odets Ben Hurs paņēma līdz grāmatu Baigais gads. Šī antisemītiskā grāmata, ko safabricējuši nacisti otrā pasaules kara laikā, šodien mierīgi tiek izdota un izplatīta Latvijā. Skaidrs, ka šis fakts Izraels vēstnieku ļoti uztrauc, ko viņš darīs zinām latviešu deputātiem, kuri apvienojušies sadarbības grupā ar Izraels parlamentāriešiem. Vēstnieka kungs aicināja deputātus aizliegt šī un līdzīgu nacistu propagandas izdevumu, kas aicina uz naidu kurināšanu pret žīdu tautu un holokausta attaisnošanu parādīšanos demokratiskā Latvijā. Partijas par cilvēku tiesībām vienotā Latvijā deputāts Jakovs Pliners pauda cerību, ka latviešu tiesību sargājošās iestādes veiks konkrētus pasākumus pret šīs grāmatas, kurā tiek kurināts nacionālais naids izdevējiem un izplatītājiem. Tomēr pagaidām tas ir maz ticams. Jo kā galvo aculiecinieki, grāmata Baigais gads tiek pārdota tieši partijas Tēvzemei un brīvībai birojā. Un Tēvzemei un brīvībai darbinieki pircējiem iesaka, ja kāds viņiem jautā par grāmatas iegādes vietu, atbildēt, ka to nopirkuši tirgu. Kāpēc tikšanās ar vēstnieku žurnālistiem paziņoja nesen izveidotās sadarbības grupas ar Izraēlu priekšsēdētājs deputāts Boris Cilevičs? Visi tikšanās dalībnieki piekrita Odedam Ben Hurkungam, ka šai grāmatai līdzīgi izdevumi nedara godu mūsu valstī. Un deputātiem ir jācīnās pret jebkuru antisemītismu izpausmi, pret jebkuriem nacionālā naida kurināšanas mēģinājumiem –
kas tādā veidā destabilizē stāvokli valstī. Deputāti bija viensprātis ar vēstnieku, ka sabiedrībā nepieciešams ieaudzināt cieņu pret dažādu nacionalitāšu cilvēkiem, ar pārdomātas politikas palīdzību nepieciešams laust esošos stereotipus, dogmas par vienu vai otru tautu, par vēstures notikumiem. Un vajag sākt skolās, beidzot nepieciešams ieviest vēstures mācības stundas par holokaustu Latvijā. Ja jaunā paaudze zinās patiesību, tad to nespēs ietekmēt nekādas nacistu ķēngas, uzsvēra Boris Cilēvičs. Izraels vēstnieks uzsvēra, ka šis izglītošanas darbs vajadzīgs ne tik daudz viņa zemei, kuri, protams, ieinteresēta antisemītismu izskaušanā, bet pirmām kārtām pašai Latvijai. Pašai Latvijai vajadzīga holokausta izmeklēšana. Odets Benhūra kungs aicināja mūsu valsts varas iestādes rūpīgi izpētīt visus materiālus, kas attiecas uz latviešu kolaboracionistu dalību žīdu iznīcināšanā. Acīm redzams, ka ne visi, kas dienējuši nacistu rindās, pastrādājuši noziegumus pret cilvēci. Bet ja slepkavs tiks nosaukt, tad tas palīdzēs pārējiem leģionāriem, kuri nepiedalījās mierīgo iedzīvotāju iznīcināšanā, attīrīties, ir pārliecināts Izraels vēstnieks. Izraels diplomātiskās misijas Baltijas valstīs vadītājs cer, ka mūsu valsts neatkārtos lietuviešu varas iestāžu kļūdas, kuras savā laikā attaisnoja visus nacistu kolaboracionistus, kurus pēc kara sodīja padomi trojikas. Lietuvas varas iestādes savu rīcību motivēja ar to, ka šīs personas tikušas sodītas nelikumīgi. Rezultātā tika attaisnot arī tie, kuri rokas aptraipītas ar nevainīgu cilvēku asinīm, lai gan tādu bija maz. Pēc tam lietuvieši atjēdzās un sāka pētīt materiālus par katru attaisnoto. Vēstnieka kungs brīdināja latviešu deputātus nesteigties jautājumā par visu padomi laikos notiesāto attaisnošanu. Pat ja šīs personas bija notiesātas neievērojot nepieciešamos procesuālos standartus, kas pieņemti demokratiskajā pasaulē, tas vēl nenozīmē, ka viņi ir a priori nevainīgi. Izraels vēstnieks ir pārliecināts, un tajā, pēc Boris Cilēviča vārdiem, viņi atbalstījuši latviešu deputāti, ka jo ātrāk Latvija izpētīs savus vēstures sāpīgākos periodus, jo ātrāk sabiedrība kļūs mierīgāka un iecietīgāka, un nacionalistiem vienkārši nebūs jēgas izdot ksenofobiskas grāmatiņas. Odets Benhūra kungs tikšanās laikā ar latviešu deputātiem apstiprināja, ka viņa valsts ir ieinteresēta attīstīt daudzpusēju sadarbību ar Latviju, gan ekonomikas nozarē, gan kultūras sfērā. Tik apspriest arī iespējami ekonomiskās sadarbības varianti. Protams, Izraels vēstnieks bija apmierināts ar to, ka Latvijas Saeimā ir izveidota grupa, kurā jau iestājušies 12 deputāti attiecībām ar viņa valsti. Tikšanās ar Izraels vēstnieku notika apsolītās zemes augstā viesa, Kneseta, ja parlamenta priekšsēdētāja, Dana Tihona vizītes priekšvakarā mūsu valstī. Izraels spīkers Rīgā ieradīsies jau svētdien. Viņš ir ieplānojis pārrunas ar Latvijas prezidentu, Saeimas spīkeru, premjerministru, kā arī tikšanos ar žīdu diasporu, dalību nevainīgo nacismu upuru piemiņas pasākumā Rumbulā, ziedu nolikšanu pie memoriāla vietā, kur Rīgā nacisti nodedzināja sinagogu. Neapšaubām, ka Izraels parlamenta priekšsēdētājs savās pārrunās ar latviešu vadītājiem skars holokausta tematu Latvijā un nacistu noziedznieku problēmu. Jelkins no krievu valodas tulkojusi Džūlija Sniķer. Bet Ināra Egle 1999. Gada 9. Janvāra dienā protestē pret grāmatas Baigais gads izdošanu. Rīga, 8. Janvārs. Protesta vēstuli pret pirms aptuveni 2 gadiem Latvijā pārizdoto grāmatu Baigais gads uzrakstījuši vairāk sabiedrībā zināmi cilvēki, kuru vidū ir arī Saeimas deputāts Jakovs Plinērs no Kreiso spēku apvienības. Aicinājumā norādīts, ka fašistiskās antisemītiskās grāmatas Baigais gads izdevējs Leonards Inkins ir aktīvs tēvzemei un brīvībai LNNK biedrs.
Ceturtdien tikšanās laikā ar Saeimas deputātiem Izraēlas vēstnieks Latvijā Odets Ben-Hurs paudis bažas par to, ka šāda nacistu propagandas literatūra tiek laista klajā demokratiskā valstī. Piektdien izplatītajā vēstulē izteikts aicinājums valsts prezidentam, Saeimai, valdībai, tiesību sargājošām organizācijām apturēt nacistiskus izliecienus, kas nodara milzīgu ļaunumu Latvijas autoritātei pasaules sabiedrības acīs. Aicinājumu parakstījis rakstnieks Leonīds Kovaļs, bioloģijas zinātņu doktors Mihails Konradi Kondrašovs, filozofijas zinātņu kandidāta Māja Krūmiņa, pedagoģijas zinātņu doktors Jakovs Pliners, pedagoģijas zinātņu doktora Erna Raita, filozofijas zinātņu doktors Valentīns Šteinbergs, inženieru zinātņu doktors Oļegs Šipcovs, medicīnas zinātņu doktors Viktors Popovs. Jakovs Pliners dienai sacīja, ka ceturtdien notikusi Saeimas izveidotās Latvijas un Izraēlas parlamenta sadarbības grupas tikšanās ar Izraēlas vēstnieku Odetu Ben-Huru, kurš uz tikšanos atnācis ar grāmatu Baigais gads, paužot nožēlu, ka šādi izdevumi tiek izplatīti. Uzskatām, ka šī grāmata ir tendēta uz nacionālā naida kurināšanu un nedar godu nevienai valstī pasaules sabiedrības acīs, sacīja Jakovs Pliners. Tauzemējuma brīvībai LNNK priekšsēdētājs Māris Grīnblads dienai atzina, ka Leonards Inkins ir partijas biedrs, taču nevarot runāt par aktīvu viņa līdzdalību partijā. Tāpēc nebūtu pareizi šī agrāk izdotā darba atkārtoto izdošanu saistīt ar apvienības darbību. Taču Māris Grīnblads pieļauj, ka tas darīts apzināti, lai sāsinātu situāciju pirms Izraēlas Kneset spīkera vizītes Latvijā, jo viesim paredzēta tikšanās arī ar Saeimas priekšsēdētāju Jāni Straumi, kurš ir Tēvzemējuma brīvībai LNNK biedrs. Leonards Inkins ir arī avīzes Latvietis Latvijā izdevējs. Tā kā šajā izdevumā esot arī pamanīti antisemītiski raksti, par to spriests partijas valdē, paužot kritisku attieksmi, bet nepieņemot nekādu lēmumu. Māris Grīnblads uzskata, ka nav korekti piedāvāt agrāk izdotās grāmatas atkārtot izdevumu bez vēsturiskā konteksta. Aptuveni pirms gada Diena jau rakstīja, ka Leonards Inkins grāmatas izdošanu nodēvējis tikai par savu iniciatīvu, un tās saistība ar Tēvzemējuma brīvībai LNNK noliedz. Taču grāmata toreiz bija nopērkama apvienības telpās. Ināra Egle. Bet tai pašā datumā Neatkarīgā rīta avīze ziņas lejā pauda protestē pret grāmatas Baigais gads izdošanu. Vairāk sabiedrībā pazīstami cilvēki izplatījuši aicinājumu Latvijas tautai, kurā protestē pret grāmatas Baigais gads izdošanu. Tajā teikts, ka augošais nemiers par brīvās neatkarīgās demokratiskās Latvijas nākotni mudina šos cilvēkus vērsties pie Latvijas tautas, protestējot pret šīs grāmatas izdošanu, ziņo Leta. Aicinājumā, gan bez parakstiem, ir tādu personu vārdi kā Leonīds Kovaļs, Mihails Konradi Kondrašovs, Māja Krūmiņa, Jakovs Pliners, Erna Raita, Valentīns Šteinbergs, Oļegs Šipcovs un Viktors Popovs. Aicinājuma autori pauž sašutumu, ka tagad ik viens Latvijas iedzīvotājs var iegādāties Baigo gadu, kuras izdevējs ir aktīvs Tēvzemējuma brīvībai LNNK biedrs Leonards Inkins. Turklāt grāmatas reklāma veidojas bijušais SS leģionārs, pašreiz sludinātājs Vācijā, Kārlis Zuika, uzsvertā autori. Valsts prezidents Guntis Ulmanis, Saeima, valdība, tiesību sargājošās organizācijas tiek aicinātas apturēt nacistiskos izliecienus, kas nodara milzīgu ļaunumu Latvijas autoritātei pasaules sabiedrības acīs. Grāmatā Baigais gads šokējošos attēlos un faktos ir parādītas padomju okupantu zvērības Latvijā, par kurām atklātībai kļuva zināms pēc Rīgas centrālcietumā nomocīto un nogalināto upuru apbedījuma atrakšanas Vācu okupācijas laikā. Grāmatā šos materiālus apkopoja izdevējs Kārlis Gopers, kur tēvs
arī bija nomocīto vidū. Šeit ir kļūda, jo izdevējs bija Miķels Gopers, Leonards Inkins. Apvienības tēvzemē un brīvībai LNNK preses sekretārs Jānis Ķuzuls uzskata, ka izteiktais protests pret grāmatu varētu būt apzināts situācijas sāsinājums īsi pirms Izraels Kneset spīkera ierašanās Latvijā. Viņš arī norādīja, ka tēvzemē un brīvībai LNNK nav veicinājusi nec grāmatas, nec paziņojumā minētā laikraksta izdošanu. Savukārt, tēvzemē un brīvībai LNNK priekšsēdētāja vietnieks Juris Dobelis sacīs, ka šī grāmata visos laikos esot izraisījusi pretrunīgu reakciju un savulaik VDK īpaši meklējis tos cilvēkus, kuri glabājuši šo grāmatu. Jau pēc dažām dienām, 1999. gada 13. janvārī, Rīgas Balss rakstīja. Aicina aizliegt baigā gada izplatīšanu. Pirms diviem gadiem pārpublicētā grāmata Baigais gads, kurā ir atainots vēsturisks liecinājums par 1940. 41. Gada okupācijas režīmu, ir sacēlusi ažiotāžu Krievijas laikraksta Nezavisimai gazeta vakardienas numurā un radījusi negatīvas emocijas vairākiem Latvijas sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem. Viņi pagājušā nedēļā vērsušies pie valdības ar lūgumu aizliegt grāmatas izplatīšanu, jo tā sabiedrībā kurinot rasu naidu. Grāmatas izdevējs un tēvzemē un brīvībai LNNK biedrs Leonards Inkins ir izbrīnīts par ažiotāžu, kas izraisīta divus gadus pēc grāmatas izdošanas, jo pēc viņa domām tā nekādā ziņā neaicina atsākt genocīdu pret ebrejiem. Savukārt, tēvzemē un brīvībai LNNK preses sekretārs Jānis Ķuzuls uzskata, ka protests pret grāmatu uzskatāms par apzinātu situācijas sāsinājumu pirms Izraels Kneset spīkera ierašanās Latvijā. Grāmata ir tieši 1942. Un 1943. Gadā izdotās grāmatas Baigais gads pārpublicējums, un tajā aprakstītas un fotografijās attēlotas padomi laika zvērības Rīgas centralcietumā. Ģenerālprokurātūras totalitāro režīmu izmeklēšanas nodaļas virsprokurors Uldis Pauls Strēlis aģentūrē Lēt atzins, ka grāmatā atainotie notikumi ir pārbaudīti par genocīdu notiesātā Alfona Novika prāvas laikā un atbilst patiesībai. Savukārt Latvijas ārpolitikas institūta direktors Atis Leiņš grāmatas izdevējs nosaucis par cilvēku grupu, kam nav pietiekami attīstījusies nacionālā pašapziņa. Viņš uzskata, ka vācu nacisma propagandas grāmatas atkārtotas izdošanas vietā latviešiem vajadzējis uzrakstīt pašiem savu pārnodarījumu vēsturi. Latvijas iedzīvotāja aicinājumā aizliegt izplatīt iepriekš minēto grāmatu tiek apelēts pie Latvijas neatkarības un demokrātijas apdraudētības. Tajā tiek atreferēta grāmatas izdošanas vēsture un pieminēts, ka 1942. Gadā grāmata izdevis nacistiskās avīzes TV redaktors, turklāt grāmata aicina nīst tautu, kuri bija nolēmis iznīcināt Fīrers. Protestētāji, kuru vidū ir Leonīds Kovaļs, Jakovs Pliners, Erna Raita, Oļegs Šipcovs un citi, uzskata, ka grāmatas izplatīšana rada milzu ļaunumu Latvijas autoritātei pasaules acīs. Pret baigā gada izdošanu protestējusi Latvijas krievu presi Gunta Skrebel. Ar katru dienu palika arvien karstāk un arvien slavenāk uzvārdi rakstīja par baigo gadu. Bet kampaņas rīkotāji zināja, ko dara, un zināja arī, kā tas jādara, kā jānoskaņo latvieši pret šo grāmatu. Bet lai ko viņi darītu, tas tikai palielināja interesi un pieprasījumu, kas man atkal lika drukāt nākamo metienu. Un 1999. Gada 19. Janvārī arī Dainis Īvāns gribēja izteikties. Un jaunā avīze viņam to ļāva, atvēlot veselu lapas pusi. Baigā gada reanimēšana. Starptautisku skandālu
izraisījis 1942. Gadā izdotas grāmatas, 1997. Gada pārpublicējums. Dažus prātīgus vārdus pagājušajā piekdienā teicis Guntis Ulmanis. Viņa 1942. Gada grāmatas baigais gads atkārtotā laidiena vērtējumam var piekrist. Izdevuma komentāri, grozi kā gribi, ir antisemītiski, jo tapuši, kā toreizējā režīma, politisks pasūtījums. Tā pierādīšanai diezin vai vajadzīgs mūsu ārlietu ministrijas vairāk nekā gada novēlotais aicinājums prokuratūrai rīkoties un izmeklēt. Tiem, kas ar grāmatu iepazinušies, tāpat saprotams, ka baigā gada autori, izmantodami fotodokumentus un nepilnīgu statistiku, Latvijas traģēdijā vaino ne tikai čekistus un komunistiskās sistēmas kalpus, bet arī žīdus, kas šo sistēmu it kā radījuši. Vēsturiskā vienpusība. Te velti meklēt faktus, kā padomju režīms izturējies pret Latvijas turīgākajiem, izglītotākajiem, valsts amatos strādājošiem ebrejiem, no kuriem pirmajā boļševiku organizēto deportāciju skaitā viens cietuši ap 4000 cilvēku. Te nav ne vārdu par Staļina antisemītismu, kur vēl par to, ko nevarēja paredzēt, un kas 57 gadus pēc baigā gada iznākšanas smird tagadējo Krievijas komunistu mutēs. Tēvzemei un brīvībai LNNK ģenerālsekretārs gan uzskata, ka skandalozais atkal izdevums vērtējams neviennozīmīgi, jo tajā redzamās fotogrāfijas materiāli parāda patiesos faktus, padomju okupācijas režīmu izdarītos noziegumus 1940. 1941. Gadā. Tai pašā laikā izglītotiem cilvēkiem jāapzinās, ka jebkuras ideoloģiskas grāmatas satura nosaka nevis kailais fakts, bet gan tā interpretācija. Šai ziņā tēvzemietis manipulē itin līdzīgi Tautas saskaņas partijas komjaunietim Urbanovičam, kurš savukārt čekas iedvesmoto civiliedzīvotāju Slepkavu Kononovu ieceļ antihitleriskās koalīcijas cīnītāja kārtā. Ir svaigākas publikācijas. Kādēļ tēvzemei un brīvībai LNNK loceklim Leonardam Inkinam 1997. Gadā ievajadzējās izdot jau Nirnbergas prāvā nosodītas ideoloģijas radītu, pat faktoloģiski novecojušu grāmatu? Grūti saprast. Svaigāku publikāciju par baigo gadu mums netrūkst. Jau 1991. Gada 13. Jūlijā notika pirmā akadēmiskā konference komunistiskā totalitārisma un genocīda praksa Latvijā. Tās materiāli apkopoti grāmatā, kas par baigā gada notikumiem vēsta precīzāk un objektīvāk. Šos pētījumus kopš tā laika turpinājuši vairāki zinātnieki, sevišķi Henrichs Strots, nu jau okupācijas muzeja paspārnē. Tāpēc mums, kā piekdien gluži pamatot norādījis valsts prezidents, nav jābarojas no fašistiskās Vācijas apcerējumiem. Ir daudz padomu deportācijas atmaskojošu, hitlerismu un staļinismu kopību analizējošu grāmatu svešvalodās. Kāpēc tēvzemietis un viņa atbalstītāji neiedomājās ieguldīt līdzekļus, kaut vai Akna Bullock opus Hitlera un Staļina paralēlās dzīves vai Roberta Konkvista darba Nācijas Lepkavas tautu deportācijas padomju režīmā tulkošanā? Tikpat neizmantots joprojām ir Latvijas vēsturnieku potenciāls akadēmiski analizēt okupācijas apstākļus un novērtēt, kas pie tiem vainīgs. Aizmirsts arī dzen valsts pienākums palīdzēt Latvijas literatūrai un mākslai nest pašu tautā un pasaulē līdzsvarotu patiesību par drūmo, tomēr varonīgi pārciesto pagājību. Okupācijas muzejs. Piemērs tam, ka par baigo gadu iespējams runāt Eiropai saprotamā un emocionāli aizkustinošā veidā, ir okupācijas muzeja ekspozīcija. Drīzāk Latvijas valstī un nacionāli noskaņotiem politiķiem jāveicina tā zinātniskā un izdevēja darbība, noraidot jebkādas pretenzijas šo iestādi izspiest no pašreizējās ideālās vietas.
Diemžēl, pret mēģinājumiem okupācijas mūzeja pārcelt no tirdzniecībai un naudas pelnīšanai izdevīgā rātslaukuma, līdz šim nav uzstājies neviens patiesības aizstāvis no Tēvzemēm brīvībai LNNK, nedz tautas saskaņas partijas. Cik dārgi materiālā ziņā var maksāt pelnīts vai nepelnīts politisks negods, mēs vēl nezinām. Toties zinām, ka okupācijas muzeja ēka tieši šādā veidā un šai vietā visizteiksmīgāk vēsta par visiem baigajiem gadiem. Kaut ko no šī kompleksa emocionālā efekta zaudējot, Latvija var zaudēt vienīgo vietu, kur Latvijas vēsturi uzskatām atklājas pat īsa apmeklējuma laikā. Skandāla mīklis. Iespējams, Ingina kungs 1997. Gadā vai nu gribējis viegli nopelnīt, cerēdams, ka nacionāla antisemītiskai ievirzē varētu būt zināms noiet tirgus, vai arī nav jēdzis, ko dar. Taču jocīgi, ka histērija par Gansu Latviju, Krievijas telekompānija RTR un kaimiņzemes pretlatviski noskaņotie politiķi sacēluši tik vēlu, bet Latvijas valsts institūcijas nosodāmo grāmatu līdz šim nav pat manījušas. Tas gandrīz vai vedina domāt, ka ar likumības uzraudzību šeit nodarbojas Krievijas specdienesti, bet cienast viņu propagandistiem gādā Latvijas izdevēji un presi. Kā nekā, ar uzticību tēvzemiešu stingrajai līnijai pazīstam Latvijas radio korespondenti aizvadītās sestdienas rītā, pat pēc valsts prezidenta un ārlietu ministrijas konsekventās norobežošanās no minētā pārdriķējuma satura, jau paspējusi laist ēterā izcilu vienpusīgu vēsturnieka komentāru par baigo gadu. Ir ar pušplēstu vārdiņu nenosodīdam skandalozā izdevuma kretīniskās idejas un Inkina rokdarbu. Saka, mūs apvaino par neko, tautu par neko. Turpretim partijnieki, kas to tīši vai netīši diskreditē, ar vien paliek nesodīti. Var jau, protams, Tēvzemei un brīvībai LNNK neatbildēt par savu biedru publicistiski provokatoriskajām aktivitātēm, tāpat kā Latvijas ceļu birojas neatbild par preses sekretāru Mamīlovu vaļasprieku falsificēt intervijas vai kādas amatpersonas sliktajām attiecībām ar pretkorupcijas likumu vai savu ģenerāļu atkarību no Krievijas tranzīta biznesa. Bet cik ilgi? Arī šoreiz nav runas par vēsturi, tās objektīvu vērtējumu, bet gan par politisku un valstisku bezatbildību, kas jāapmaksā sabiedrībai kopumā. Dainis Īvāns, speciāli jaunajai avīzei. Leonarda Inkina grāmatu Neizmantoto iespēju laiks lasīja Alvils Bērziņš.